Veselības inspekcija izanalizējusi pirmos jau nedēļu ilgušā ugunsgrēka apkaimē veiktos gaisa piesārņojuma mērījumus. Secinājums – būtiska mikrodaļiņa koncentrācija gaisā izveidojusies tikai ugunsgrēka teritorijas iekšēnē stiklu ciemā. Veselības inspekcija norāda, ka tur nevajadzētu atrasties cilvēkiem ar hroniskām slimībām. Kā notiek gaisa mērījumi šādās situācijās, skaidroja Aneta Vērtule. Par spīti milzīgajam piedūmojumam, ko pirmajās ugunsgrēka dienās varēja nevien redzēt, bet arī just vairāku desmitu kilometru attālumā no degšanas teritorijas, pirmie gaisa kvalitātes mērījumi tika veikti tikai 5. Ugunsgrēka dienā. Un kā norāda valsts vides dienests, reaģējot uz iedzīvotāju satraukumu, nevis tādēļ, ka to prasītu likums. Nav paredzēta tāda gaisa kvalitātes mērījumi tieši ugunsgrēku gadījumos. Ne tad, kad deg rūpnīca, ne tad, kad deg māja, ne tad, kad deg mežs. Mēs vienkārši saprotot šo te sabiedrības lielo ieinteresētību, mēs tiešām cenšamies maksimāli sagādāt šo informāciju. Valsts vides dienesta vadītāji gan atzīst, ka pēc tam, kad aktuālās problēmas būs novērstas, ministrijai būtu jāizstrādā regulējums, kas nosaka dienestu rīcību šādās situācijās. Bet pašlaik gaisa kvalitātes mērījumu ugunsgrēka apkaimē notiek katru dienu, tiesa to nodrošināt nemaz nav bijis tik viegli. Šobrīd nepieciešamās pārvietojamās gaisa piepatukļojuma mērierīces gan mūsu dienestiem nemaz nav, jo tās esot ļoti dārgas. Ir trīs stacionārās mērierīces, ko parasti izmanto vietās, kur nepieciešams ilgstoši mērīt gaisa kvalitāti, piemēram, kravas ostu tūmā, bet arī tās šobrīd nav pieejamas, jo atrodas Vācijā uz kalibrāciju. Tādēļ līdzīgi šāda stacionārā mērierīce ir aizlienēta no kāda privāta uzņēmuma, izjaukta un piemērota tam, lai to varētu pārvietot. Pielāgotā ierīce ļauj ugunsgrēka apkārtnē izmērīt mikroskopisku pelnu, kūdras un citu putekļu daļiņu koncentrāciju gaisā. Tās ir ļoti sīkas putekļu daļiņas, kur izmērs ir mazāks par 10 mikroniem, tad kaut kur tūkstošā daļa no milimetra. Un kāpēc tieši šīs daļiņas? Tāpēc, ka viņas var iekļūt ļoti dziļi elpošanas ceļos un radīt dažādas veselības problēmas. Pirms divām dienām ievāktie dati liecina, degošajai teritorijai apkārtējās pilsētās būtiska piesārņojuma nav. Savukārt ļoti liels piesārņojums ir tiešā ugunsgrēka vietas tūmā. Arī stīklu ciemā, kas atrodas degošās teritorijas iekšienē, sīko daļiņu koncentrācija gaisā pārsniedz ASV noteikto standartu, pēc kā vadās veselības inspekcija. Šeit nu, apmēram ir pārsniegts 2-3 reizes stiklu ciematā. Nu, tad tas ieteikums ir, ka ir acīm redzot, ir jāpadomā par evakuēt tos iedzīvotājus, kuriem ir kaut kādas hroniskas saslimšanas. Atgādināšu, ka no evakuētajiem teju 120 stiklu ciemu iedzīvotājiem aptuveni trešā daļa ir parakstījušies, ka paši uzņems atbildību par savu veselību un dzīvību un atgriezušies mājās. Lai izvairītos no sīko putekļu daļiņu iekļūšanas elpceļos, mediķi iesaka valkāt marles maskas, savukārt glābēji pauš, ka situācija nav tik bīstama. Turpmākajās dienās veikto gaisa kvalitātes mērījuma rezultātus iedzīvotāji varēs atrast Veselības inspekcijas mājaslapā. Aneta Bērtule, Kārlis Miksons, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.